puika. Skumbrī dabūjis tagad. Ļoti labi, puika tieši rāda. Nevienmēr, jā, dabūja. Nevienmēr roņi zivis norīja uzreiz veselas. Viņi mēdz arī saplosīt un izmantot tam arī savus nadziņus, kas ir pie priekšējām pleznām. Viņš māk kontrolēt situāciju, aizdzen arī liekos objektus, kas ir kā, piemēram, kā kaija, un tikai tad turpina savus treniņus. No apmēram 200, bišķi vairāk kilogramu tur uz tās platformas tagad ir. Savvaļā ronis var pat līdz 300 kilogramiem izaugt. Šobrīd ir viņa apskata, vai viss kārtībā. Plesnes vietās ar citu asti arī ronim ir, un ronis nav pliks, tā nav āda, tur tiešām vilniņa un lieli zobi. Šī apskata ir ļoti svarīga, jo ja puikam kaut kas notiek, bet ja kaut kas notiek, tad vetārs viņam varēs vieglāk piekļūt klāt, ja viņam jau iepriekš ir iemācīts, ka drīkst pieskarties. Jau vienreiz bija dabūjis atsiekaisumu, mēs bijām ļoti laimīgi, ka puika atļauj, ka viņus apārstē. Jo, ja puikam neiemāca to darīt, pieskārienus neiemāca, tad viņš kož, protams, kā normāls ronis. Re, kauliņš pats pirmais uzdevums, ko viņam iemācīja, tad, kad viņš vispār sāka savus treniņu gaitas. Un viss spildīts. Ļoti labi. Nākamais uzdevums ir riņķītes, riņķis grims. Tas uzreiz nedaudz grūtāks skaitās uzdevums, jo riņķis ir jāatrod un jāuzmalt uz deguna virsū. Un tad ir jāizlec ārā uz platformas. Opa! Ļoti labi, puika. Šodien izstāsta, ka puikam tiešām ir gars stāvoklis. Vakar bija karsts laiks, tad viņš tā pušķiņi niķīgi pildīja uzdevums, bet šodien, tad, kad ir laikapstākļi tieši tādi, kā roņiem patīk, ka nav pārāk karsts, bet nedaudz vēss, tad visus uzdevumus arī var izpildīt. Tagad viņam būs ar bumbu jāizpeld cauri riņķim. Lekt cauri riņķim viņš nespēj, tomēr ir 200 kg un pilnīgi cita miesas uzbūve, kā tas ir veltīniem. Viņš var lekt uz augšu, bet viņš nekad mūžā nevarēs uzlekt uz augšu un vēl uz priekšu tos 200 kg pagrūst, to viņš nespēja. Un riņķis kutina vēdar, tad bišķiņ jāpurkšķi. Un bumba augšā ir. Ļoti labi. Jā, Kaija mums ir papildus šaus. Vai izdosies vai nē nozagt zivi? Ļoti labi, puika. Mēģinām vēlreiz. Nesanāca. Jā, mēģina vēlreiz, jo ja puika kādu uzdevumu neizpildu, viņš mēģina tik ilgi, kamēr sanāk. Tā, atbalstītāji ir, jā, sanāk. Ļoti labi. Ja basketbols ir spēlēts, es domāju, ka vajag arī futbolu spēlēt. Tad es uzreiz ielieku stūrītī, lai puika no manis nebaidītos, viņš reizēm mēdz samolst no svešiem cilvēkiem. Un tikmēr arī viņš var tikt pie bumbas. Tā kā